Re, viss ēters ir te! Lārī aizvadītā nedēļas nogale bijusi pelēka, dūmakaina un salīdzinoši joprojām silta. Sestdienas rītā vietām Latvijas austrumu daļā bija novērots neliels sniegs. Taču vai nākamnedēļ tas kļūs par biežāk manām parādību, vai arī turpināsies šim rudenim jau ierasti siltais laiks, par to zinās stāstīt kolēģis Toms Bricis. Labrīt! Labrīt, Toms, vēlreiz! Sniega novērojumi droši vien vairāk simboliski šogad ir salīdzinot ar citiem gadiem, kā mēs esam runājuši, kad jau pamatīgi tādu slāni sniega esam piedzīvojuši. Bet kā tad īsti ir? Kur? Cik daudz parādījās? Un, nu jā, vai es vispār vēl? Neticu. Es pieļauju, ka arī tajās vietās, kur sniegs parādījās, daudzi palaida garām un arī neticē. Mēs te bildēs varēsim apskatīt. Nu, cilvēki, kas man iesūtīja fotogrāfijas no Rēzeknes, arī Gulbenes, Viļakas puses, nu, tur nu, tiešām ļoti tuvu pielikta kamera, lai nofokusēts, lai var saskatīt tās dažas sniega pārslas. Pēc tam sestdienas vakarā vēl dažās vietās Vidzemē, nu, arī tā pavisam simboliski uzsniga, bet, nu, jāsaka, tad šī ir oficiāli pirmā sniega diena 5. novembris Latvijā, lai gan vēl oktobrī bija viens gadījums, kad vēl teorētiskāks sniegs bija. Neviens cilvēks to nepamanīja, bet divās novērojumu stacijās meteoroloģijas centra sensori fiksēja, ka tā nokrišņu fāze bija nu, kaut kur starp sasalušu ūdeni un šķidru ūdeni, bet tā pirmā nopietnā sniega diena mums joprojām ir priekšā un pagaidām vēl jāsaka būs krietni jāpagaida vismaz tuvākās prognozes tādu augstumu un sniegu nerāda. Bet par tādu kārtīgu pirmo sniegu mēs parasti vienmēr runājam, ka pirma, protams, ka tas nokūst un tā varbūt nav pārāk biesas, bet nu pamanāms, bet vai tik simbolisks pirmais sniegs arī citkārt ir bijis, vai jā, ir... tas mērierītis kļūst jutīgāks. Tagad. Nē, ir arī bijuši citi gadi, ir bijuši gadījumi, kad šie sensori pat septembra beigās piefiksē pirmo kaut ko līdzīgu sniegam, bet tas tiešām no gada uz gadu atšķiras, vai pirmais sniegs uznāk uzreiz nogāž visu baltu vai ļoti tādas simboliskas pārsliņas. Tā tiešām gadās. Nu, mēs saprotam, ka šis nav nekāds ziemas priekšvēstnesis līdz kārtīgam sniegam. Jā, mums vēl jāgaida. Savukārt, ja sniegu lielākā daļa pat nepamanīja, tad es domāju, visi ir pamanījuši to, ka strauji ir kļuvis tumšāks, īpaši, protams, vakaros. Cik daudz vēl dienas saruks, nu tā manāmi, vai lielākā daļa no tās gaismas jau ir pazaudēta? Nu, ir, protams, lielākā daļa pazaudēta. Sarukums gaismas vēl, protams, turpināsies, bet tas arvien lēnāk. Bet tā vienīgā atšķirība, ko var minēt, ka vakari, tumšākie vakari parādās jau novembra beigās un decembra sākumā, bet tumšākie rīti ir tikai ap Ziemassvētkiem un vēl pat pēc Ziemassvētkiem. Tā ir vienīgā atšķirība, bet nu, faktiski jau vēl nedēļa, divas un viss. Nu, tā tumšākā bedra ir klāt, tur vairs nekur dziļi tālāk mēs netiksim. Bet nu, jācer, ka tad parādīsies sniegs, kas padara situāciju gaišāku, bet šonedēļ vēl galīgi ne. Un šonedēļ mēs būsim tuvāk siltuma rekordiem un šeit mēs grafikā varam apskatīt. Es Rīgu paņēmu gan maksimālās temperatūras karstumu, siltuma rekordi, gan augstuma rekordi katru dienu mēnešu gaitā. Un tā pelēkā līnija ir, kā mums ir gājis līdz šim gaišāk pelēka prognoze šai nedēļai. Un mēs redzam, ka šonedēļ gan nedēļas vidū, gan nedēļas nogalē mēs būsim ļoti tuvu rekordiem. Un dažās vietās Latvijā tie tiks arī pārspēti. Jo visu nedēļu maksimālā gaisa temperatūra būs 7-11 grādi. Un tad dažās dienās izskatās, ka tā varētu būt nedēļas vidū otrdienu, trešdienu. Un sestdiena izteikti būs šīs nedēļas siltākā diena, kad vietām pat 14 grādus silts, kas nozīmē, ka dažviet ne tikai konkrētā datuma rekords tiks uzstādīts, bet to, ko meteoroloģijā sauc par klimatoloģijā, par dekādes rekordu, jeb novembra vidū nekad iepriekš tik silts nebūs bijis. No 11. līdz 20. novembrim tajā periodā 14 grādi, nu, dažviet tikai Latvijā ir bijuši tā, ka atsevišķas vietas tiks pie tāda ievērojamāka siltuma rekorda. Siltums tātad turpinās diezgan tuvu rekordiem, kā tu saki, kā ar nokrišņu daļu, vējainumu, atmosfēras nemierīgumu? Nu, vējaināks būs nekā dažas iepriekšējās dienas, bet tās brāzmas arī 10-15, piekrastē varbūt 18-19 metru sekundē. Nokrišņu arī nepārāk daudz. Šovakar Latviju sāk šķērsot vienu nokrišņu zonu un rītdiena diezgan lietaina. Pēc tam ceturtdiena uzlīs un tas arī viss pārējās šīs nedēļas dienas būs sausas. Kas, manuprāt, ir itin labi pieciešami, ka nav daudz nokrišņu. Un ir cerības, ka nedēļas nogalē būs arī gaišāks. Ja darba nedēļa būs pārsvarā apmākusies, tad piektdiena, sestdiena, svētdiena debesis biežāk skaidrosies, parādīsies saule.
Un svētdien sāksies izmaiņas pakāpeniski atmosfērā mūsu reģionā, kas iezīmēs to nākamo fāzi, kurā mēs būsim nākamnedēļ. Anticiklons mūsu reģionā, kas apstādinās silto gaisa plūsmu no okeāna, bet šis nebūs tas gadījums, kad strauji ienāk augstums. Tajā anticiklonā būs iesprūdušas siltās gaisa masas, kas pakāpeniski šeit atdzisīs. Līdz ar to nākamās nedēļas sākumā temperatūra lēni pazemināsies un izskatās uz mēneša vidu 15. pēc 15. Novembra naktīs 0-5, dienās 0-5, bet sauss. Diez vai pārāk saulains, rudeņošie anticikloni pārsvarā ir ar mākoņiem un miglu, arī lēnāku vēju. Līdz ar to sniegs vēl nav gaidāms, pat tad, kad temperatūras slīdēs zem nulles, bet nu, aplidojums gan tad jāreiknās, ka var parādīties migla, kaut kāds mitrums tomēr būs. Tad par ziemas riepām nākamnedēļ jau jāsāk nopietni domāt? Nu jau būtu jāsāk domāt. Šī nedēļa ir lieliska, lai to izdarītu, jo vēl aplidojumu nebūs, laiks silts, bet nākamnedēļ jau tur jau mazlietiņ. Bet tad jau būs arī rindas. Tad būs arī rindas, bet kopumā pēc tam atkal izskatās, ka tur, protams, ka risks, ka uznāk uz vienu vai divām dienām mitrāks sals ar aplidojumu vai jau sniegs, protams, palielinās uz mēnešu beigām kopumā, bet joprojām tās tendences diezgan siltas un arī Rietuma Eiropā siltums turpinās. Bija no Nīderlandes kolēģis no televīzijas meteorologs bija Twitterī uztaisījis aptaujiņu, cik tad jums mājās ir grādi un vai apkur ir pieslēgta, kur pārsvarā, protams, atbildēja tas burbulis meteorologs no citām Eiropas valstīm. Rietuma Eiropā pārsvarā mājokļos joprojām ir 20 grādi un siltāks bez apkuras. Tā ka apkura Rietuma Eiropā pat neslēdz iekšā un mums arī izdodas taupīt, es domāju, šajā siltajā rudenī. Kaut kā viss tā globāli ir saslēdzies, pateicīgi ņemot vērā šos energoresursu izmaksu kāpumus, kas ir bijuši. Paldies Tom, ka iezīmēji šo perspektīvu. Tātad joprojām relaksējošs, kā Toms teica pagājušajā nedēļā, relaksējošs, pelēks laiks, bet ar izmaiņām varbūt tādām zināmām nedēļas nogales virzienā, kad varētu kļūt vēl siltāks un